dzert kafiju un lasīt žurnālu, iespēja nodot grāmatnieku tikai bibliotekā. Šādi un citi jauninājumi nākuši klāt Siguldas novada bibliotekai, pārceļoties uz jaunām telpām. Pirmajā brīdī varbūt ar tā sajūta šķiet, nu kā tas tagad būs, kad apakšā ir pārtikas veikals un augšā ir biblioteka, bet mēs vairāk skatāmies tieši uz to pievienoto vērtību, ka biblioteka varbūt arī šo vietu mazliet nu, tā kā citu raksturu iedos tai arī ārtelpai un tai vietai. Un šeit tiešām ir ļoti tuvu, ļoti sasniedzami no dažādām Siguldas pilsētas vietām, un man liekas, ka tas ir tas tieši ir ļoti svarīgi. Tā, grāmatiņa ir pieņemta. Tagad var izvēlēties. Bibliotekā ir jāmeklē iespēja strādāt mūsdienīgās un pietiekoši plašās telpās, un protams, pārnākot uz šo konkrēto piedāvājumu, bija jādomā pilnīgi par citu darbības veidu, jo bibliotekā ir jāstrādā atvērta tipa telpās, kas uzreiz dod nosacījumu tādu, ka ir viena liela telpa, kura ir jāsadala zonās. Bibliotēka ir sadalīta dažādās zonās, izmantojot grāmatu plauktas kā sienas. Ir vieta bērniem, klusā lasītavu, novadpētniecības zonas un citas. Bet par citiem jauninājumiem tika veidot aptauju, lai dotu pilsētas iedzīvotājiem iespēju ieteikt savus vēlmes. Sapratām, ka mums ir vajadzīga ar iedzīvotāju palīdzība vai lasītāju palīdzība. Un jūnija mēnesī veicām aptauju. Un pēc aptaujas datiem viens no jautājumiem arī bija, kā jūs vispār redzat biblioteku, kas ir biblioteka. Liela daļa no atbildētājiem, respondentiem bija rakstījuši, ka tā ir ne tikai grāmatu izsniegšanas vieta vai informācijas gūšanas vieta, bet kā socializēšanās vieta. Kā viens no jauninājumiem tiek izcelts speciāls sarunas soliņš. Tā ir kā dāvana pilsētas iedzīvotājiem, atzīst Jolanta Borīte. Kāpņu galā ir īpaši zilas krāsas soliņš, kas ir kā rosinātājs. Ja tu tur esi apsēdies, es tev droši varu apsēsties blakus un uzsākt sarunu. Bibliotēka savus pakalpojumus ir paplašinājusi līdz iespēju grāmatas saņemt un nodot ne tikai bibliotēkas telpās un tās darba laikā, bet arī Siguldas kultūras centrā, jo tā darba laiks ir ilgāks. Tie, kuri nepaspēja uz bibliotēku atnākt viņas darba laikā, vai nu paņemt grāmatas vai atnest atpakaļ, to var izdarīt šeit pat pāri. Tas mums ir ļoti draudzīgi, nevis iemetam grāmatu kastē, bet ļoti draudzīgi tu vari grāmatas nodot Siguldas novada kultūras centrā, Siguldas Devons pie klienta administratora līdz vakarā 10:00, kamēr tur ir atvērts, vai arī atnākt pakaļ savām grāmatām, kuras tu esi attālināti pasūtījis. Par jaunām pārmaiņām priecājas arī bibliotēkas vadītāja Ligita Zīverta. Risinājums ir atrasts veiksmīgi tomēr par visiem kopā mēs esam. Mēs iesaistījām arī vietējo Siguldas mākslinieci Unu Leitāni, kur mums ļoti daudz palīdzēja arī pie krāsām, pie visa, lai biblioteka taptu skaistāk. Nu, protams, vēl ir priekšā arī darbi. Nākošgad mēs vēl domājam arī drusku uzlabot šo te, nu, jāsaka, vietiņu, lai būtu arī ērtāk lasītājiem. Pārcelties uz jaunajām telpām prasījis vien 3 nedēļas ar zemessardzes, vietējo aktīvistu un darbinieku palīdzību. Tā kā šī Siguldas novada bibliotēkai jau ir 8. māja vieta, bibliotēkas telpās ir pieejama izstāde par visām iepriekšējām tās atrašanās vietām. Mēs redzam, ka es biblioteka kādreiz bija centrā, tad no 80. gadiem mēs pa nomalītēm esam dzīvojuši, un tagad esam ļoti priecīgi, kad esam atgriezušies atkal bibliotekas centrā. Tepat kaķu māja pāri ielai biblioteka ir bijusi, tad mēs esam 2 reizes bijuši bērndāšu telpās, bet tā kā bērniņi sadzimuši daudz un vietas vajag vienmēr bērniem, tad biblioteka. Bet es domāju, ka šoreiz mēs esam ieguvēji, tomēr esam ieguvuši plašākas telpas, arī iedzīvotāji ir apmierināti, ka pilsētas centrs nav jāiet, tomēr bijām nomalītē drusku. Ar jaunajām telpām bibliotēkā plānots ieviest jauns pasākuma ciklus. Mēs esam tādu izveidojuši sarunu ciklu bibliotēkā. Ik mēnesi mēs aicināsim kādu jāsaka, novadnieku vai mākslinieku, ne tikai novadnieku, bet arī rakstniekus, dzejniekus. Aizrautīgs cilvēks, kas varētu, jāsaka, interesanti kaut ko pastāstīt un tādas debates sarunas izvest. Viens šāds sarunpasākums jau ir noticis un tiek plānoti jau citi. Bibliotēkas jaunās telpas tika atklātas arī ar mākslinieces Kristīnas Kligins izstādi, bet ar to nekas neapstājas, jo jau novembrī tiek plānot arī citi pasākumi.